Re, viss ēters ir te! Mums tāds zinātnes gads turpinās zinātnes atskats uz gadu, zinātni aizvadīto, un arī šorīt viens stāsts. Latvijas Zinātņu akadēmija Ludviga un Mārija Jansona balvu fizikā ir piešķīruši Aleksejam Zolotarjevam. Viņš kopā ar kolēģiem pēta pārklājumus ar luminiscējošām, jeb spīdīgām īpašībām. Un nākotnē šādus materiālus varētu izmantot automašīnu un ceļazīmju ražošanā. Un plašāk pastāstīs Uldis Birziņš. Vēlme saprast un izjaukt lietas, kuras dažreiz nevarēja sajaukt atpakaļ, bet izjaukt lietas un apskatīties, kā viņi strādā, bija no bērnības. Kaut kā soli pa solim nonāca arī fizmatos un līdz ar to zinātni. Tagad Aleksejs Zolotarjevs ir Latvijas Universitātes cietvielu fizikas institūta zinātnieks, kurš pēta pārklājumus ar luminiscējošām jeb spīdīgām īpašībām. Aleksejs ir, manuprāt, ļoti daudzpusīgs, zinošs, jaunais zinātnieks topošais. Un viņš ļoti izpalīdzīgs, ļoti pretimnākošs, uztur kolektīvā ļoti tādu pozitīvu garu. Ikdienā arī daudz laika vēl arī studentiem palīdz tos konsultē, ja radušās kādas problēmas. Aleksejs kopā ar kolēģiem šobrīd strādā pie luminiscējošiem pārklājumiem, kas būtu piemēroti, piemēram, automašīnu ražošanā. Mums sanāca izveidot pārklājumu, ko var pēc tam apstarot ar kaut kādu dienas gaismu, un viņš arī izspīdinās kaut kādu gaismu naktī. Tas viss, protams, ir apvienojumā ar mehāniskām, izcilām mehāniskām īpašībām tam pārklājumam. Tas mums jau ir izdarīts, un praksē mēs nekad neredzējam mašīnu, kura spīd naktī, bet iespējams ar šo tehnoloģiju kaut kad nākotnē varēs to izdarīt. Lai gan tumsā spīdošas automašīnas izklausās pēc zinātniskās fantastikas, Aleksejam ar kolēģiem ir izdevies radīt materiālus, lai kādu dienu tādus patiešām varētu braukt pa ceļiem. No šāda materiāla varētu ražot arī ceļazīmes, kas tumsā pašas spīdētu. Pielietojums saskatāms arī ārstniecības iestādēs, lai pasargātu darbinieks no rentgena starojuma ietekmes. Tajos kabinetos, protams, jāseko, lai ārsts un citi apmeklētāji neseņem pārāk lielu rentgena dozu. Ar mūsu pārklājumiem principā varētu uztaisīt veselu sienu kā elementu, kurš var pēc tam parādīt, vai notika, teiksim, rentgena starojuma noplūde vai kaut kas tāds. Savu izvēli pirms 10 gadiem pievērsties zinātnei Aleksejs nenožēlo. Zinātnē visvairāk aizrauj tas, ka es principā atnācu ne no katru dienu, bet no katru mēnesi man ir jauns uzdevums. Pavisam jauna lieta, kura dažreiz nekad nebija taisīta vai nekad nebija taisīta pie mums. Un man ir uzdevums dabūt to lietu gatavu. Tas viss process ir ļoti dažāds atkarībā no mērķa. Un tas ir tas aizraujošais moments, ka zinātnē noteikti nav garlaicīgi strādāt. Aleksejs stāsta, ka, lai strādātu zinātnē, ir jāpiemīt deksmē un vēlmē eksperimentēt. Viņam šīs īpašības ir. Uldis Birziņš, Gunts Feldmans, Latvijas televīzija.